Sveiki! Jūs noteikti esat pazīstami ar Moultrie fotokamerām. Nav svarīgi, kādu modeli jūs lietojat. Droši, ka esat sastapušies ar nelielām neērtībām, kuras rada šo kameru stiprināšanu pie koka. Sīksmas, mums viņas nav vajadzīgas. Mēs esam nākuši klajā ar inovatīvu risinājumu, kā šo kameru piestiprināt pie koka 10 sekundēs. Lūk, izgudrojums prasts kā cirvis. Tūlīt parādīsim, kā šo cirvi pielietot. Gadījumos vai vienkārši praktiskāk, kad esam nomocījušies ar siksnām, kuras pirmām kārtām neiet ap koku, otrām kārtām diezgan nērti vienam, kā jūs redzējāt to izdarīt, vienkārši ieskrūvējam šo te stiprinājumu, pieliekam kameru. Stiprinājums ir nedaudz sevī ieliekts, tas nav defekts. Tas ir domāts, lai kamera uz viņu turētos stingri. Tātad, pateicoties tam, ka leņķīts ir nedaudz ieliekts, kamera nekur nestaigā. Viņai arī nevajadzētu, bet nu, ja šūpojās koks vai lielāka vētra to koku pamatīgi papurina, kamera nekur nekritīs. Taču, lai mēs pārliecinātos, ka viņa tiešām nekur nekritīs, nenokritīs zemē. Ieliekam vienkārši karabinu. Un tad jau, tad kamera paliks savā vietā. Esam pieslēguši kameru. Tagad viņu nevar aiznest vienkārši projām. Protams, jūs teiksiet, kameru var nolaust no paša korpusa. Taču varbūtība, kad to izdarīs, nu, lai tad būs vismaz morāls mierinājums, ka ir zaglis aizgājis salauzt kameru. Ja cilvēks ir saprātīgs, nu, saprātīgs neizaks, bet jebkurā gadījumā mēs esam nodrošinājuši, lai ar sēņu nazīti vienkārši tā viņš